Re, viss ēters ir te! Nacionālā līdzsabiedrība Air Baltica šodien atskaitījās par finanšu rezultātiem 2021. Gadā. Kaut arī apgrozījums ir pieaudzis gandrīz par pusi salīdzinājumā ar gadu iepriekš, zaudējumi vēl aizvien ir lieli. Covid-19 pandēmijas laikā valsts atbalstīja uzņēmumu, ieguldot tā pamatkapitālā kopumā 340 miljonus eiro. Šo naudu plānots atgūt, izsludinot kompānijas akciju sākotnējo publisko piedāvājumu. Un plašāk Iļis Kozins sižetā. Nacionālā līdzsabiedrība Air Baltica turpina pārvarēt Covid-19 pandēmijas sekas. 2021. Gadā līdzsabiedrībā izdevās palielināt apgrozījumu līdz 204 miljoniem eiro. Tas ir gandrīz uz pusi vairāk nekā gadu iepriekš. Savukārt kompānijas zaudējumi samazinājās par 49% un bija apmēram 136 miljoni eiro. Kā skaidroja līdzsabiedrības prezidents Martins Gaus, 26. Līdzsabiedrības pastāvēšanas gados valsts investīcijas sasniedz gandrīz 500 miljonus. Vairāk nekā pusi no šīs summas Air Baltica jau ir samaksājusi nodokļos, bet nesen veiktās investīcijas palīdzēs atpelnīt Air Baltica akciju sākotnējais publiskais piedāvājums, kas varētu notikt 2023. Gada beigās vai 2024. Gada sākumā. Mēs aprēķinājām, ka ietekme uz Latvijas iekšzemes koproduktu šo 26 gadu laikā bija ap 9,3 miljardiem eiro. Šie skaitļi ir apstrīdami. Taču iepriekšējās investīcijas Air Baltica ir atmaksājušās katru gadu, tāpat kā pagājušo gadu. Un nauda, kas tik ieguldīta tagad, tiks atgūta caur akciju sākotnējo publisko piedāvājumu. Satiksmes ministrijā uzskata, ka tā ir labākā stratēģija, kā atgūt uzņēmumā ieguldītos nodokļu maksātāju līdzekļus. Saskaņā gan ar Air Baltica biznesa stratēģiju, gan ar satiksmes ministrijas vērtējumu šeit stratēģijai IPO izlaišana ir viens no racionālākajiem un realistiskākajiem veidiem, kā šo ieguldījumu saņemt atpakaļ. Par Air Baltica akciju sākotnējo publisko piedāvājumu, jeb IPO, tuvākajā nākotnē ir skeptisks finanšu eksperts Kārlis Purgailis. Mums šobrīd jāsacina, ka investori, kuri ir iegādājušies iepriekš izlaistās Air Baltica parādu vērtspapīrus, 200 miljonu apmērā kopumā, šobrīd investori ir diezgan piesardzīgi attiecībā pret šīm investīcijām un šobrīd šīs obligācijas tirgojās aptuveni tikai 80% apjomā no nominālās vērtības. Tāpēc es teiktu, ka šobrīd publiskais akciju piedāvājums neizskatās diezgan realistiski pie šīs situācijas, bet, protams, jāskatās, kā attīstīsies turmāk. Jāteic, ka atgūstot avio kompānijā ieguldītos līdzekļus, proporcionāli samazināsies arī valsts dalība līdzsabiedrībā. Satiksmes ministrijā konkrētus skaidrus nesauc, jo tā esot ierobežotas pieejamības informāciju. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.